Re! Viss ēters ir te! Valsts robežsardze šodien saņēma 67 taktiskos transporta līdzekļus, ar kuriem patrulēt Latvijas pierobežā. To vērtība, ieskaitot rezerves daļas un apmācību, sasniedz 2 miljonus ASV dolāru. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šos bezceļu transporta līdzekļus Latvijas robežsardzē dāvina Amerikas Savienotās valstis. Nododot atslēgas, Amerikas Savienoto valstu vēstnieks norāda, ka plānot vēl citi atbalsti. 67 Polaris taktiskie transporta līdzekļi, kurus šodien nododam, ir tikai daļa no sadarbības, kura turpinās ar Latviju, lai uzlabotu tās robežas. Mēs plānojam piegādāt vēl Polaris transporta līdzekļus nākamo mēnešu laikā, un arī programmas ietveros drošāku komunikāciju aprīkojumu. Pašreiz ir ļoti svarīgi ieguldīt ne tikai bruņotajos spēkos, bet arī robežsardzē, saka iekšlietu ministre. Viņa pauž, ka ar Amerikas Savienotajām valstīm ir kopīgi izpratni par potenciālajiem draudiem pie Eiropas ārējām robežām. Šis ir nevis vienkārši transports, kas tiek piegādāts Latvijas robežsardzē, bet arī apmācības, kas būtiski cels robežsardzes kapacitāti. Esmu gandarīta, ka jaunajā robežas infrastruktūras redzējumā, kas tapa pēdējos mēnešos, ir paredzēta daudz platāka mobilitātes josla gar visu valsts robežu pie Baltkrievijas robežas, kas nozīmē, ka arī ar šādiem transporta līdzekļiem varēs pārvietoties gar visu robežu. Lielākais resurs vienmēr bijis cilvēks, bet ja viņam pieejama nepieciešamā tehnika, viņš var izdarīt daudz vairāk, norāda Latvijas robežsardzes priekšnieks. Šie transporta līdzekļi palīdzēs efektīvāk sargāt Eiropas ārējo robežu. Pamatā tiks sadalītas uz 15 robežu apsardzības nodaļām. Līdzīgi uz katru nodaļu sanāk trīs transporta vienības, ne mazākā. Tāpat mēs nodosim arī uz robežsardzes koledžu apmācību iztenošanai, gan arī uz aviācijas pārvaldes speciālu uzdevumu vienībai Sigma. Šie transporta līdzekļi ir 4x4 un tieši aprīkot braukšanai bezceļa apvidū. Tāpat tās ir kravas kastē, kurā var ielikt arī būri dienesta sunim, līdz ar to norīkojums divu robežsargu sastāvā dienesta suns. Kopš 2018. Gada Amerikas Savienotās valstis sniegušas vairāk nekā 7 miljonu ASV dolāru atbalstu Latvijas robežsardzē. Šos 67 transporta līdzekļus līdz gada beigām papildinās vēl 18. Un, lai gan tie paredzēti bezceļiem, tie ar 1-litrīgu benzīnu dzinēju spēja attīstīt ātrumu līdz pat 100 km/h. Dāvids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.